Dalībnieki lūdzu ņemam vietas. Sāksim. Arī diskusijas dalībnieks lūdzu ņemam vietas. Tā, Ieva, Jānis, Laima. Ieva, Jānis, Laima. Sveiki, Laima. Sveiki. Iekārtojiet, lūdzu, ētāk krēslus, kā jums ētāk, lūdzu. Tātad, klausītājiem brīdinājums, jūs tiekat novēroti, filmēti, fotografēti. Es ceru, ka jūs esat apmierināti ar savu izskatu, jo nu, tas ir svarīgi. Ko? Ja pēkšņi tā ir problēma, tad vienkārši jāpabīd nedaudz krēslas ir uz aizmuguri, aiz kameras. Drīkstēs uzdot jautājumus, tas nozīmē, ka jūs arī dzirdēs. Ļoti svarīgi ir, ka jūs piesakāties, kas jūs esat, jo tad mēs saprotam apmēram kādu domu gājienu jūs pārstāvat un kāpēc jūs sakāt tieši to, ko jūs sakāt, lai ir skaidrs, no kurienes vējš pūš. Es esmu Valdis Melderis un es apmēram mēģināšu vadīt visu to procesu. Mums ir apmēram pusotra stunda, bet speciāli laiku garumā nevilksim, beigsim vēlākais 17. Kā plānots, iespējams arī nedaudz agrāk, ja būsim visi izrunājuši. Ļoti svarīgi, ka jūs iesaistāties, jo mums ir interese arī uzzināt jūsu pieredzi, saprast jūsu bažas, kas jūs interesē, un sākumā mēs no sākuma iepazīstamies. Es gribēju no sākuma saprast, kur no jums bija iepriekšējā diskusijā pirms stundiņas. Jā? Jā? Labi. Kas ir interesanti, jūs drīkstat uzdot tos pašus jautājumus, jo mums runātāji ir citi, varbūt, ka atbildes arī ir citas. Tieši tāpēc runātāji mainās, katram no viņiem ir savs stāsts, un ar to stāstu mēs arī sāksim. Jā, vēl viens jautājums. Cik daudz no jums ir darba ņēmēji? Nu, tāda darbinieka kādā kompānijā, uzņēmumā vai iestādē? Darba ņēmēji? Mhm. Darba devēji? Pašnodarbinātie? Kas? Mhm. Jums ir līgums pašiem ar sevi? Ir. Es tikai pārbaudu, jo mums ir bijuši gadījumi. Lūk, un vēl viens jautājums. Cik daudz no jums uzskata sevi par uzņēmējiem? Tieši kā uzņēmēji, domāšana, attieksme pret dzīvi, uzņēmība. Jā. Un cik daudz no jums sev uzskata par māksliniekiem? Un cik daudz no jums nav neviens no otras, bet baigi gribētu? Jā, ļoti labi. Tāpēc mēs šeit esam, lai dalītos pieredzē un arī iedvesmotos. Un ar to mēs arī sāksim. Un šeit mums ir stāsti no cilvēkiem, kas ir bijuši tur ārā, kaut ko ieguvuši. Vai arī tieši otrādi kaut ko zaudējuši un atgriezušies. Atgriezušies vai nu uz laiku vai pavisam, jo to nekad nevar zināt. Un tad sāksim mēs ar Ievu. Ieva no 10 gadu vecuma ir augusi ASV. Tad faktiski amerikāniet. Īsti jau nē. Īsti nē. Tad iegūst bakalaura grādu politikas zinātnēs, vēlākās studijas Londonā. Latvijā atgriezusies jau 2006. Gadā, tas nozīmē 12 gadi. Nu, tātad faktiski sanāk 26 gadi Latvijā, un pārējie 5 gadi, vai 3 sanāk, ASV. Nu, lūk, vēl ļoti nopietni īstenībā ar Ievu var runāt, jo Ieva darbojusies Eiropas komisijas pārstāvniecībā, tad Lielbritānijas tirdzniecības kamerā, Centrālajā vēlēšanu komisijā un arī citur. Un šobrīd vada Rīgas ekonomikas augstskolas projektu Jauno līderu akadēmiju. Mērķis ir izglītot, iedvesmot, attīstīt jaunos potenciālos Latvijas politiķus un sabiedrības līderus. Un, kas ir interesanti, ja mēs pārsvarā runājam par cilvēkiem kā par darba devējiem, darba ņēmējiem, vārds līderis, nu, tas ir īpašs vārds. Tas nav cilvēks, kuram ir vadīt ēmats, tas ir cilvēks, kuram sekot. Tāpēc ar Ievu mēs runāsim par to. Arī pētījus reemigrācijas jautājumus otrās, trešās un pat ceturtās paaudzes emigrējušos latviešos un uzskat, ka Latvijai plašas iespējas labi izglītotiem cilvēkiem, kuri ir gatavi strādāt. Un par to jau pēc brītiņa arī pastāstīs. Jānis Krēlis, dzimis naudas Rīgā, Purciemā. Jānis pēc gimnāzijas beigšanas devās uz Pensilvānijas universitāti. Laima Latvijā atgriezusies pēc 4 gadu ilgām studijām Lielbritānijā, Oksfordas Brukses universitātes sagatavošanas kursos un Falmutas universitātē. Un Laima to īstenoja, nu, zināja, ko viņa darīs, kad pēc studijām atgriezīsies, devās studēt radošās mākslas. Un Laima to īstenoja atgriežoties savās lauku mājās, rakstīja projektus, remontēja, pirka, aprīkoja. Nu, atsakot, es teiktu, jaunais uzņēmējs, kas pirmkārt uzbūvēja savu dzīvi un biznesu vienlaicību. Tāpēc arī ar Laimu mēs varam par to parunāties, kā tas ir. Nu, faktiski no nulles uzbūvēt vienu dzīvi, tā sanāk. Labi, varbūt sāksim ar Ievu. Ievu, mēs šeit runājam
par to, kāpēc atgriezties Latvijā, kas ir jāņem vērā, kādi ir izaicinājumi, kādi ir riski, ko cilvēki iemācās tajā procesā, kā mēs varam varbūt iedrošināt arī citus to darīt, jo šī ir viena brīnišķīga vieta, kur dzīvot un strādāt. Ne jau vēl jūs atgriezāties, ne jau aiz spītības pierādīt, ka pat tādā vietā var dzīvot un strādāt. Vai ne? Jā, sāksim ar Ievu. Nu, man ir tāds sajūta, ka valsts jau visu manu dzīves stāstu izstāstīja, principā. Bet es varbūt sākšu no sākuma un vēlreiz tomēr izstāstīšu, kā man sanāca, kā ir veidojies tas mans dzīves stāsts, tas laiks, ko es esmu pavadījis ārzemēs, un iemesli kādēļ. Un kā es atgriezos Latvijā. Mani stāstījuma tātad galvenais skaitlis varētu būt 3. Un kādēļ 3? Jo sanāk tā, ka tieši pašreiz mana dzīve dalās 3 posmos. 2 no tiem es esmu pavadījusi Latvijā. Un vienu ārpus Latvijas, tātad Amerikas Savienotajās valstīs. Es esmu bijusi arī Beļģijā, Londonā, Šveicē un atkal vienu brīdi atkal apkaļ Amerikā. Un ir arī bijuši šie 3 atgriešanās posmi, 3 reizes, kad es esmu pieņēmusi lēmumu, kad tomēr no ārzemēm es vēlos atgriezties Latvijā, lai šeit attīstītu kaut ko jaunu, lai šeit pilnveidotu savas karjeras iespējas. Un šīs 3 reizes no Latvijas ir bijis attiecīgais piedāvājums braukt apakaļ un darīt šeit kaut ko interesantu un manai izglītībai atbilstošu. Un arī nedaudz gribētu pastāstīt par to, ko plānoju darīt nākamos 3 gadus. Un visbeidzot noslēgt savu ievadu ar 3 secinājumiem no savas pieredzes, kādēļ man liekas Latvija ir īstā vieta izglītotiem un talantīgiem cilvēkiem veidot savu karjeru. Tātad, jā, kā Valdis minēja, es 11 gadu vecumā ar vecākiem aizbraucu no Rīgas uz Ameriku. Tur sāku 6. klasi pabeidz universitāti, ieguvu politikas zinātnes grādu Rochesteras universitātē, New York štatā. Pēc tam devos uzreiz maģistra studijās uz Londonu, London School of Economics. Un pēc maģistra grāda iegūšanas vēlreiz atgriezos Amerikā, lai meklētu darbu jau atbilstoši savai izglītībai Vašingtonā. Un atgriežoties Vašingtonā ar šo manā skatījumā ļoti labo izglītību, es biju arī paguvusi stažēties Eiropas parlamentā, Lielbritānijas parlamenta apakšpalātā. Tātad man bija šī gan izglītība, gan šīs stažēšanās pieredzes ļoti prestīžās vietās. Es aizbraucu uz Vašingtonu. Un tur es saskāros ar to Amerikas realitāti, par to, cik īstenībā liels ir šis Amerikas tirgus, cik nežēlīga ir Amerikas konkurence. Un lai arī es uzskatīju, ka man ir burvīga izglītība, tāda kā es Vašingtonā bija ļoti, ļoti daudz. Un tā otra problēma, ar ko es saskāros Amerikā, ir tas, ka darba devēji nav vismaz manā sfērā, nav gatavi te uzticēties, ja tev nav šie 5 gadi darba pieredzes. Un neviens tev nedos interesantu darbu, tādu, ko tu gribētu darīt, ja tu nebūsi atsēdējusi kaut kur tos 5 gadus, lai tu varētu uz papīru parādīt, jā, kad man ir šie 5 gadi darba pieredze. Nu, man īsti negribējās tos savus 5 gadus Vašingtonā izniekot, es gribēju darīt kaut ko interesantu jau uzreiz, un tā man 2006. Gadā radās iespēja ar Eiropas komisijas stažieru programmu atgriezties Rīgā. Es zināju, ka šīs programmas ietvaros man tiek apmaksāta ceļa izdevumi, es zināju, ka uz 6 mēnešiem man ir darba vieta ar normālu algu Rīgā, un tā tad nebija šis risks atgriezties Latvijā. Nu, un tā 2006. Gadā es atgriezos, ar 6 mēnešiem pilnīgi pietika, lai es saprastu, ka jā, man Rīgā patīk, šeit ir interesanti, šeit lietas notiek, šeit var dzīvot un šeit es gribu palikt. Arī 6 mēnešos bija izveidojies tas, kas Latvijā ir ļoti nepieciešams, ir tas kontaktu tīkls, lai atrastu to sev piemēroto darba vietu. Un tā 25 gadu vecumā ar 6 mēnešu darba pieredzi Latvijā es kļuvu par Lielbritānijas tirdzniecības kameras Latvijā izpilddirektori. Un tas interesantais bija, kad šeit Latvijas uzņēmēji bija gatavi uzticēties un dot šo iespēju strādāt un izpausties. 4 gadus nostrādāju, tad izdomāju, ka vēlos turpināt doktorantūras studijas Latvijas universitātē. Un tad arī bija šis attiecīgais piedāvājums no Latvijas valsts, jo bija šīs Eiropas Savienības doktorantūras stipendijas un bija iespēja studēt
4 gadus pilnībā nododoties tikai doktorantūrai un darba rakstīšanai. Atkal tas ir kaut kas tāds, uz šādām stipendijām ārzemēs būtu bijusi daudz lielāka konkurence, viņas būtu daudz grūtāk iegūt, un man bija ļoti labs šis piedāvājums, par ko mani kolēģi ārzemēs varētu tikai sapņot. Vēl pēc doktorantūras pabiju Šveicē, arī tur bija iespēja palikt, jo izveidojās ļoti laba sadarbība ar mācību spēku tur un tā starptautiska publikācija, bet arī toreiz mēs ar vīru izlēmām, ka nē, mēs tomēr vēlamies atgriezties Latvijā, bet jau ar tādu skatījumu, kā ir dzīvot sabiedrībā, kur viss ir ļoti sakārtots, kur viss ir ļoti apmierināti ar dzīves kvalitāti, ar valdību, nu tādā gan arī ideālā sabiedrībā, un ko no tā visa mēs varētu pārnest un ieviest šeit Latvijā. Tad izdevās vēl uz 6 mēnešiem doties uz Yale, kas arī, teiksim, Amerikā dzīvojošam ir tāds sapnis, un man bija šī iespēja, tieši tāpēc, ka es biju studējusi Latvijā, strādājusi Latvijā, doties uz Yale veikt savu pētījumu, kur es pētīju šīs otrās un trešās paaudzes ASV un Kanādā dzimušo diasporas pārstāvju interesi par reemigrāciju vai repatriāciju uz Latviju. Varbūt pētījuma rezultātiem mēs varam pieskārties nedaudz diskusijas laikā, bet viena lieta, kas no šī pētījuma nāca ārā un bija tas, ka šiem diasporas pārstāvjiem ir ļoti liela negatīva korupcijas uztvere. Viņi negatīvi uztver arī to, kas notiek politikā Latvijā, un tātad šī korupcija lielā mērā traucēja to, kā viņi redz savas iespējas Latvijā. Un tad atgriežoties no Jēlas, kur atkal atgriezāmies vēlreiz Latvijā, tad man radās šī iespēja attīstīt un realizēt pašai savu projektu ar Rīgas ekonomikas augstskolā, ar Zviedrijas vēstniecības un Zviedru institūtu atbalstu, šī jaunā līdera akadēmija. Un šī projekta mērķis ir tieši veicināt to, lai politikā ienāktu šī jaunā paaudze, lai mainītu šo stereotipus par to, kad visi politiķi ir zagļi, viss ir slikti, nav kam uzticēties, par to, ka trūkst Latvijā šie jaunie, talantīgie, iedvesmojošie līderi. Un šis ir projekts, ko jau 2 gadus es attīstu vadu, izstrādāju un vadu. Nu jau ir 2 sasaukumi ar jauniešiem izgājuši caur šim projektam, un man tiešām ir prieks redzēt, kad ir Latvijā talantīgi, iedvesmojoši jaunieši, kuri redz savu lomu nākotnē kā sabiedrības līderi. Nu, un tad varbūt nedaudz par to, ko es plānoju darīt nākamos 3 gadus. Protams, es ceru, ka jauno līderu akadēmija arī turpināsies, bet vēl man Latvijas valsts ar Eiropas Savienības finansējumu ir atkal devusi iespēju atkal veidot pašai savu pētniecības projektu, un nākamos 3 gadus Latvijas Universitātes diasporas un migrācijas pētījuma centrā es vadīšu pētījumu par diasporas ekonomiskā potenciāla mobilizāciju. Un doma ir tieši sniegt valstī rīcību politikas ieteikums par to, kā būtu iespējams dabūt atpakaļ uz Latviju diasporas pārstāvjus, gan tanī pašā laikā šos cilvēkus dzīvojot ārzemēs iesaistīt Latvijas attīstībā. Un tad varbūt, es jūtu, ka man ir jābeidz, ka mēs tuvojamies laika beigām, bet tie 3 secinājumi, ko es arī solīju no šī visa savas pieredzes un dzīves stāstījuma par to, kā dēļ manā skatījumā Latvija ir īstā vieta. Un tātad tas pirmais secinājums ir tas, kad manā skatījumā un no manas pieredzes Latvijā ir iespējas strādāt interesantu, dinamisku un izglītībai atbilstošu darbu. Darba devēji ir gatavi uzticēties un ļaut jaunai paaudzei ienākt šajās vadošās pozīcijās, izpausties, būt radošiem, ir lielāka brīvība, kāda būtu grūti atrast, teiksim, ārzemēs vecās Eiropas Savienības valstīs vai Amerikā. Otrs ir tas, ka manā skatījumā Rīgā un Latvijā ir fantastiska dzīves kvalitāte. Mēs varam tiešām lepoties ar to, cik burvīgas ir šīs dzīves iespējas,
iespējas, ja ir normāls atalgojums Rīgā, ir iespēja dzīvot centrā, ir pieejami burvīgi bāri un restorāni, mežs, jūra, ekoloģiska pārtika. Tiešām es esmu dzīvojusi 5 pilsētās Amerikā, 2 pilsētās Beļģijā, Londonā, Šveicē, un tas, cik ļoti mēs esam ar vīru apmierināti ar dzīves kvalitāti Latvijā, ir viens no iemesliem, kādēļ mēs arī esam šeit. Un tad pēdējais ir tas, ka reāli Latvijā ir iespēja ietekmēt procesus, ko es arī esmu redzējusi no tiem projektiem, ko es esmu vēlējusies ieviest. Un tā tad ir šīs iespējas ietekmēt procesus un redzēt savus darba rezultātus jau ātri, kā, man liekas, arī Jānis varēs no savas puses pastāstīt. Paldies! Es saprotu, Ieva ir izstāstījis pilnīgi visu, kas mums bija paredzēts visai diskusijas sadaļai. Būs vēl. Būs vēl. Labi, es tikai gribēju noprecizēt, vai pāris lietas par dzīves kvalitāti. Tas attiecas uz cilvēkiem, kuriem ir ļoti laba izglītība. Es domāju, ka svarīgs ir atalgojums. Ja ir normāls atalgojums, tad dzīves kvalitāte, ko Latvija ir spējīga piedāvāt, ir tiešām ļoti, ļoti augsta. Mm-hmm. Otra lieta, ko es tev gribēju pajautāt, strādājot tajā Lielbritānijas tirdzniecības kamerā, visa tava pieredze bija vairāk politoloģijā, nu tātad vairāk stāsts par politiku. Tas nozīmē, ka uzņēmējus šajā gadījumā interesēja tava pieredze un spēja sadarboties ar politiķiem. Nu, tiešām tā pieredze strādājot Lielbritānijas tirdzniecības kamerā, tas bija tieši tāds darbs, kādu es biju aizbraukusi meklēt Vašingtonā. Tas bija darbs ar starptautiskām attiecībām, tas bija darbs ar diplomātiskiem jautājumiem, tas bija lielu un ietekmīgu pasākumu rīkošana un realizēšana. Tātad, jā, protams, es domāju, ka politologs var arī veiksmīgi darboties biznesa sfērā. Ja sākumā gribēju saprast, nu, pēc manas izpratnes cilvēks, kurš darbojas pētniecībā politoloģijā, nu, ir skaidrs, ka viņam tas ir tāds hobija līmeņa darbs, jā. Nu, kaut ko papētīt, ir viens projekts, otrs projekts, kāds par to samaksā, baigi forši. Bet, nu, tad, zinām, no otras puses ir zināms risks, jā, tikpat labi nav neviena projekta, tādas, teiksim, pastāvīgas darba vietas. Nu, es arī minēju, ka man toreiz bija 25 gadi un 6 mēnešu darba pieredze. Mm-hmm. Tā kā tas viss bija, es visu mācījos no jauna, bet tas, ko es gribēju uzsvērt, bija tas, ka šādu uzticību no darba devējiem es nekad nebūtu saņēmusi Amerikas Savienotās valstīs. Man tika uzticēts darīt, darba devēja ticēja, ka es to varu un es saistīts, to darīju. Tas saistīts ar tavu unikālo izglītību un pieredzi vai vienkārši... Nu, piedot par izteicienu konkurences trūkums. Nu, tik kvalificētu cilvēku daudz Latvijā nebija, kas varētu to darīt ar tādu izglītību. Es domāju, man noteikti palīdzēja tas, ka man bija angļu valodas zināšanas. Un ļoti bieži cilvēki, varbūt, kas domā par braukšanu apakaļ, viņi baidās, ka viņiem varbūt latviešu valoda vairs nav tādā līmenī. Bet no manas pieredzes, man vēl joprojām ir daudz vieglāk gan rakstīt, gan lasīt angļu valodā. Tas ir bijis tikai plus ienākot Latvijas darba tirgu. Nu, pat ļoti svarīgs jautājums arī par krievu valodas zināšanām. Te šobrīd ir diskusijas, politiskās kustības, kuras uzskata, ka mums jābūt tiesībām iztikt bez krievu valodas zināšanām. Kā tu uz to skaties? Nu, man arī ir ļoti vājas krievu valodas zināšanas. Viņas ir tik, cik es pagūju iemācīties līdz 11 gadu vecumiem. Un it kā es arī studēju krievu valodu Amerikā universitātē. Bet, protams, tas līmenis nebija atbilstošs. Nu, reāli, man Latvijā ir atteikts tikai viens darbs tādēļ, ka es nezināju krievu valodu. Mm-hmm. Tā kā manā pieredzē tas nav bijis šķērsnis. Paldies tev. Jāni. Sveiks. Tavs stāsts. Īsais stāsts. Īsais stāsts. Kā jau Valds minēja, jā, esmu smējos vienkārši tepat no Rīgas, no Purciema. Un šobrīd šeit sēžot pa pēdējiem 10-12 gadiem, principā kā ir tā dzīve gājusi, es joprojām knapi var noticēt, kā tas viss ir izdevies. Jo, jā, pabeidzu skolu šeit, pēc tam 4 gadi iestājos starptautiskajās attiecībās, studēju Pensilvānijas universitātē ar pilnu stipendiju. Tā bija tā pirmā, nu tas pirmais lielais pavērsiens, kad es ar vienu koferi un ģitāru plecos aizbraucu, nekad vispār nebija bijis ASV, bet nu, ir jābrauc, ir laba izglītība, visi notiek. Un es tajā brīdī ar to visu ģitāru es zināju, ka es būšu atpakaļ. Es gan nezināju, cik ātri tas sanāks. Un tad pienāca tas pirmais brīdis, nu, pēc tiem 4 gadiem ir jāsāk domāt, kur tad tu īsti gribi, nu, ko tu gribi darīt tālāk. Tajā laikā
Es zināju, ka es negribu palikt ASV. Ir lietas tajā sabiedrībā, kas man neuzrunā, ir īpaši dzīves un privātās dzīves un darba līdzsvars, kā arī daži citi tādi, nu, tādi knifiņi. Tad es domāju, nu labi, Latvijā tajā brīdī man nelikās, ka es šo te pieredzi nu, varēšu uzreiz ielikt šajā labajā pirmajā darbā, ja to no darba pieredzes. Nu, man nebija tāda sajūta. Bet tajā brīdī, kas nāca, bija ļoti interesants darba piedāvājums no izdevuma naftas un dabas gāzes nozerē, kur principā mēs projektus veidojam dažādas pasaules valstīs un nākamos 3 gadus es ceļoju un strādāju Brunejā, Ganā, Katarā un Krievijā un Nigērijā gadu. Līdz ar to pēkšņi kā vēl vairāk tas apvārsnes tādā ziņā pavērās, jo tie bija Rietumā, Afrika, Tuvija Austrumi, Tālija Austrumi. Kur ļoti, ļoti ātri vajadzēja iebraukt tēmā un saprast, par ko ir runa un vispār jaunā nozerē. Kas tā bija par nozeru? Kas tā bija naftas tēma? Un dabas gāzes nozeru. Principā tas, ko mēs darījām, bija veidojām šādus te investīciju tēmai veltītas izdevumus, intervējām ļoti daudz cilvēku un nu, veidojām tāds pārskats par to, kā tā industrija attīstīsies gadu laikā. Tas tā. Nu, lūk, un tad jau pēc šiem 7 gadiem man bija viss skaidrs uz čemodānu dzīvot. Nav pārāk forši, tie 3 gadi ir nodzīvoti, nu, teiksim, tā ir tā kaut kāda izaugsme, ir kaut kāda iekrājuma, kaut kas tāds. Man jābraukt apakaļ. Bet tad es sapratu, ka man bakalaurā es biju ļoti, ļoti humanitāri orientēts. Es ļoti labprāt lasīju Dostojevski, arī krieviski, un par viņu diskutēju. Bet tajā pašā laikā grāmatvedība vai finanses, tas man likās bija garlaicīgi. Nu, tad mazliet paaudzies, saprotu, ka vismaz tās ļoti vērtīgas prasmes, ko varētu arī tā kā apgūt, lai būtu darba tirgu konkurētspējīgāks. Un līdz ar šo tad arī nāca tie 2 gadi Kolumbijas universitātē ar BAF palīdzību. Tā Ņujorkā 2 gadi, jā, iegūtu maģistru starptautiskās attiecībās ar novirzienu enerģētikas vadību pārvalde un ļoti spēcīgi gāja jau torajā brīdī uz uzņēmējdarbību. Jo man bija skaidrs otrajā pēc 2. semestra, tā pirmā kursa beigās, ka es uz Latviju gribu braukt apakaļ, veidot kaut ko savu. Nu, un tad pienāca 16. gads, ir 9 gadi apritējuši, ir jūnijs, ir, es vēl atceros to brīdi, vakars uz ezera, stāmeriena, nu, tur mums radiem balle, bet, nu, esmu tā kā pagājis malā, sēžu pie tā ezera, pilnīgi mierīgi, saule tā kā riet. A, ko tagad? Jo es esmu apakaļ. Un es arī braucu ar tādu ideju, ka es, nu, man nebija tā kā, ko es tieši darīšu, bet bija tāda sajūta, ka ar vienu diplomu, ar otru diplomu, ar visu šo te pieredzi, ar valodas zināšanām, nu, taču kaut kam vajadzētu sanākt labam. Nu, man bija kaut kā tāda ticība vienkārši. Nu, lūk, tas, kas, protams, palīdzēja, ir šīs te darbs Enernol, ko es joprojām nedaudz daru, kas, nu, teiksim, bija kā tāds tilts, lai būtu arī kaut kādi papildus ienākumi, kas visu laiku nāk, kamēr es atrodu to savu īsto lietu. Es nekad nebiju domājis, ka es iekāpšu tēmā ar emigrāciju tik ļoti. Man tā ļoti lieta interesē, jo, protams, aizbraukt, atbraukt, es pats esmu bijis prom, pats esmu domājis, nu, kas un kā un tā tālāk. Bet, jā, 16. gada beigās sāku rīkot nekāds tāda laba ideja pēc konkrētām sarunām šos pasākumus, jo es esmu apakaļ, draugi ir apakaļ, citi tīgi, tā kā, nu, cilvēki, ko es pazīstu, ir apakaļ. Nav kur īsti satikties, un pašam arī tā sajūta, ka 9 gadu es biju prom, man draugi viss šeit, protams, tā, bet tādā profesionālā ziņā nav jau to kontaktu, nav kolēģu, nav partneru, nu, nav šī te tīkla. Kāpēc viņu neizviedot? Un tādā ziņā, jā, sākām rīkot ar pasaules pieredzi Latvijā pasākumus, nosaucām tā, 3 runātāji, tiekamies reizi mēnesī, parunājām, kā ir, par atgriešanos, par atbraukšanu un tā. Un tā lieta kaut kā baigā atreiz gāja. Bija tāda sajūta, ka tu vienkārši vāc ap sevi pozitīvs cilvēks, kas nečīst, kas reāli visu kaut ko foršu Latvijā dara, un mēs vienkārši ļoti strauji gājām uz priekšu, nodibinājām biedrību un vēl projām ļoti, ļoti aktīvi darbojamies. Un kas notika, apmēram pēc 3 mēnešiem, sāka runāt darba devēji. Klau, varbūt jūs varētu ar vakanci padalīties. Varbūt jūs kādu cilvēku pazīstat. Un man tas tād, bija tāds pirmais grūdiens. Tas otrais, protams, jautājums ir, ka mēs ļoti labi iepazinām dažādas iespējas organizācijas un cilvēks, kas strādā šajā jautājumā. Izveidojam arī savu kaut kādu tīklu. Tas bija tas otrais. Un trešais laikam bija tas, ka jā, man gribēja sākt kaut ko savu. Un tad, lasot par to, ka Latvijā trūks darba spēka, tik un tik procentiem uzņēmumi nav, kas strādā. Un tu redzi, ka tie cilvēki patiesībā, kas ir noticis ar Latviju,
algas ir celšās, kas nodrošina ļoti labu dzīves kvalitāti. Es to pats biju pieredzējis. Visā šīs pasaules valstīs, kuras biju dzīvojis, nu, iespējams, Stokholma ir tuvu Rīgai, bet pārējais visās vienkārši nu, nav tā dzīves kvalitāte, kas ir šeit, pie attiecīgā auga līmeņa. Un likās, nu, kādēļ gan nepamēģināt. Un tā tapa ideja par Your Move. Tā ir tie, kas nav dzirdējuši, tas, ko mēs darām, ir mēs savienojam cilvēkus ar pasaules pieredzi ar labām darba iespējām Latvijā. Un pēc tam arī, protams, informējam, ja ir kaut kādi citi jautājumi, kas saistīti ar pārcelšanos. Un jā, janvārī mēs esam atklājušies. Šobrīd ļoti aktīvi strādājam, mums arī pirmie veiksmes stāsti cilvēki, kas ir atgriežušies. Tā kā tā, priekš sevis es esmu atradis to, ko man patīk darīt. Tātad savs uzņēmums, tas bija tas, ko es ļoti, ļoti gribēju. Otrs ir, es nevienu dienu neesmu domājis, kāpēc gan man jāiet uz darbu, jo tas ir uzreiz, ir tā sajūta, ka tu dari kaut ko, kas ir forša, bet kam ir arī tāda lielāka jēga, nu tas lielākais kaut kāds mērķis, mēs tiešām gribam ietekmēt to procesu, ka nav Latviju bēdu ielēt, īsmēr ļoti forši dzīvot un noteikti runājiet un mēs arī jums visu, cik varēsim, palīdzēsim, lai arī jums būtu ļoti forši un Un tā bumba principā arī ripo. Cik jūs esat iekārtojuši cilvēkus vai palīdzējuši uzņēmumiem? Apmēram, nu tā, pat tiešo iekārtojuši un vai palīdzējuši caur portālu ir apmēram 10 mums tādi apzināti, mazliet mazāk varbūt, bet nu, ņemot vērā, ka mēs no janvāra darbojamies, tie ir īsmēr diezgan ok rezultāti. Un šobrīd mums ir sarunas par vēl apmēram tikpat cilvēkiem. Kas tad, kas tavu tā sajūta vai novērojums, kurās jomās, kurās nozarēs, kurās nišās ir tās lielākās iespējas Latvijā, ja mēs runājam par nu, to atalgojumu, kurā ir iespējams izbaudīt to dzīves kvalitāti? Noteikti programmēšana. Tāpēc, ka viss, kas ir saistīts ar IT, kāpēc ir diezgan ļoti, teiksim, Latvijas līmeņa ļoti liels algas, bet pret dzīves izmaksu līmeni viņas ir vēl lielākas nekā ārzemēs. Principā par to algu, lai viņš varbūt arī liekas mazliet samazinājums, var nopirkt daudz vairāk. Viņas ir tieši tā. Viņas tā reālā alga ir lielāka šeit. Tas ir viens dažādu veidu vadītāji, kas ir mārketings, finanses, konsultācijas pat administrācija, un noteikti valodas zināšanas. Principā, ja kāds ir ārzemēs šobrīd Zviedrijā, Norvēģijā vai Dānijā, tad lūdzu dabūjiet tās valodas. Pēc tam ir diezgan ok. Tā kā ļoti, ļoti daudz ir iespējas. Ok, mēs te runājam par divām lietām. Viena lieta ir, hei, come on, Latvijā viss balstās uz pazīšanos. Ja, ja tev nav tā pazīšanās, tad tev nemaz nevar tik viegli atrast to labo darbu, jo tur viss savēja. Un otra lieta ir, ka forši jau par vadītāju, bet kur man iet, ja es gribu atgriezties zemenes lasīt, ja? Nu, vai arī strādāt kebabnīcā, nu nebūs man tie 900 eiro uz rokas, nu nebūs. Es varu pakomentēt abas lietas. Viens maģistra laikā mums bija karjeras centrs un karjeras treniņš, un pirmais padoms, ko mums ASV deva, ir iepazīstiet savu nākamo darbu devēju. Tas, ka mums ir caur pazīšanos, tas ir pilnīgi normāla lieta, kurā kapitalistiskā sabiedrībā. Protams, jautājums ir, vai šī te pazīšanās ir vienalga tiek ņemts labākais. Ja tas netiek ņemts kā labākais, tad tā nav noteikti pozitīva tendence. Tu tāpat tajā firmā negribētu strādāt. Nē, nu tieši tā, jā, ja tu tiek ņemt vienkārši tāpēc, ka es pazīstu, tikai tāpēc es ņemu darbā. Bet tādā ziņā, ka mēs esam cilvēki kā sociāli dzīvnieki, mēs meklējam šo te kontaktu ar citiem. Tā kā, ja mēs pazīstam, tad, protams, jā, tas palīdz. Par, nu, tagad, tas nozīmē, ka ja tu neesi iepazīnis savu potenciālo darbu devēju pats vainīgs, jā. Jo tad vismaz tev pieņems pēc pazīšanās. Jā. Nu, es neteiktu pēc pazīšanās, bet, nu, teiksim, tas padoms, ko mums deva, ir ejiet, tīklojieties, parunājieties, lai ir kāds, kas pasaka, jā, es šito, vienkārši, šito čalu satiku, likās jēdzīgs. Tas ir tas, kā cilvēks strādā, un no tā nevajadzētu kaunēties. Visā pasaulē. Tas ir tādies normāli. Mm-hmm. Īsts komentārs par nu, tevis nosautiem zemiņu lasītājiem. Protams, Rietuma Eiropā sociālā politika ar minimālu algu ir pilnīgi cita nekā Latvijā. Līdz ar to mēs esam uzmanīgi un nevienā brīdī mēs neesam teikuši, visi braucam mājās, visiem te būs paradīze. Jo tiešām ir viens slānis tādi cilvēki, kuriem nav specialitātes profesijas, kuriem varētu būt daudz grūtāk. Un mēs to nenoliedzam. Tā ir atkal cita problēma. Tas vairs nav tīri nodarbinātības tirgus, tas jau ir arī sociālās politikas jautājums. Paldies, Jāni. Paldies. Laima? Sveicināti. Nu jā, man bija 4 gadu pieredze Anglijā,
Un arī bija ļoti interesanti, ka jebkurš cilvēks, ko es pazinu, kad es teicu, kad es braukšu studēt uz Angliju, pilnīgi visi man acīs skatītos, teica, tu tur arī paliksi. 2009. Gads, un es viņiem spītīgi teicu, nē, kāpēc, ko es tur darīšu? Protams, ka es pabeigšu un braukšu mājās. Nu, lūk, bet kaut kā tā Falmuts universitāte un tā brīnišķīgā mākslinieciskā vide, kas tur bija, patiesībā beigās bija grūti. Bija grūti no viņas aiziet, bet arī Latvijā mums tās iespējas tagad ar Eiropas fondiem bija ļoti, ļoti daudz sološu un joprojām ir, es domāju, arī tagad būvējam darbnīcas paplašinājumu un atkal ir ar Eiropas fondiem, tur 70% atbalsts, tur 40% atbalsts, nu, citur Eiropā varbūt tagad tā nevarētu tik jauki. Nu tā, un tad jau trešā kursa vidū patiesībā man jau ģimene jautāja tā, viss tuli tev būs izlaidums, brauc uz Latviju, ko tu darīsi? Taisam fondus, kas ir tas, ko tu izlēmsi, kam tu veltīsi savu dzīvi? Man bija tāds, o. Un tagad, protams, atpakaļ skatoties, visiem šķiet, ka tas notika tā tik ļoti mērķiecīgi un dabiski un kaut kā tik ļoti organizēti, lai gan dzīves realitāte ir tā, ka tas bija tāds milzīgs leciens nezināmajā. Teicu, nu, keramika, taisam, jā, varbūt man sanāks. Un, nu, brīnišķīgi, kad mums ir tās stiprās ģimenes, un es domāju, Latvijā ir daudz, daudz stipras ģimenes, kur tie vecāki var tā paļauties uz bērniem, jo man bija kursa biedrene, kur gribēja ar keramiku nodarboties no Anglijas, un viņai vecāki teica, nē, keramikā nav naudas, dari kaut ko citu, kamēr manēja teica, vienāga, ko tu izvēlēsies, mēs tevi atbalstam. Nu tā, un tāpēc tas sākums, tas pirmais gads, jāatdzīst, ka tas bija grūtākais gads manā dzīvē noteikti, jo nākot atkal no tās Anglijas vides, kur riņķī bija atkal visi tie kontakti, vai ne, un tie atbalsta mehānismi, kas ir studentam pieejami, un īpaši tā radošā vide, pēkšņi nokļūt lauka vidū ar nepabeigtu darbnīcu, un bez nevieniem klientiem, protams, bez nekādām iestrādēm un ar ļoti, ļoti pamata tādām prasmēm. Nu jā, tad tas bija svētīgi to pirmo gadu dzīvot ģimenes tādā paspārnē. Nu, tas tā kā vai ne tās stipendijas un kaut kas tam līdzīgs. Nu, tad man bija tāda ģimenes stipendija uz gadu, kad es varēju mājās sēdēt un taisīt tos savus traukus un attīstīt savas prasmes, jo tas iesākums jau vienmēr ir tas sarežģītākais, vai ne, kad tev ir, ja paralēli ir jādomā, kā es nopirkt vai kā ir samaksāt, tad nodoties kaut kādam tādam radošam lidojumam, daži saka vieglāk, daži grūtāk, kā nu tiem māksliniekiem, vai ne. Nu tā. Kas bija lielais izrāviens? Jo, nu, ne jau vēl tu šodien esi šeit, acīm redzot, tu kaut ko esi sasniegusi, ja, savā jomā vai nozarē. Un tāpēc jautājums, vai ir tāds lielais lēciens, lielā veiksme, nezinu, liela tikšanās, lielais sprādziens, kā tas tavā gadījumā notiek? Nu, es nezinu, man liekas, bija vienkārši ļoti konstants, neatlaidīgs darbs. Nu tā, nu katru rītu no 8 rītā līdz naktī, kamēr tu vairs nevari, tu strādā, un vienalga tev ir talants vai nav talants, tev sanāk, vai tev ir tā tikšanās vai nav, bet nu, ja tu neatlaidīgi uz kaut ko ej, tad jau tu kaut ko arī sasniedz. Cik ilgi tā ir jāstrādā? Nezinu, lai kaut ko sasniegt, nu tavā gadījumā. Vai tu vari teikt, ka tu esi kaut ko sasniegusi un tas darbs pamazām sāk atmaksāties? Nu, tas pirmais gads principā un pēc tā pirmā gada, tad es arī, patiesībā to pirmo gadu es arī nelīdu no savas alas laukā, es tur arī dzīvoju un taisīju un es nemēģināju tos darbus tirgot un tikai pēc gada es varbūt jūtos pat gatava parādīties publikai, parādīt to savus darbus klientam. Nu, tā, kad man tas noteikti bija viens gads, un tad jau sāk lēnām tādā lavīnas veidā, tā teikt, ne, viena galerija, otra, viens tirdziņš, lielāks tirdziņš, viens restorāns, atkal lielāks restorāns, nu, un tā tas
kaut kā ļoti dabiski iet. Man arī tur cilvēki jautā par mārketinga stratēģijām un tādām lietām, ka tas, man tie termini visi ir pilnīgi, pilnīgi sveši. Vai tu tagad iztiec bez ģimenes finansējuma, nu, bez tās paspārnes? Nu, kaut kādā ziņā jā, bet man mamma joprojām man finanšu direktori. Visas projekts viņa joprojām raksta un mans grāmatvedības izdevuma tā kā nav daļ viņas. Bet, tu ietāk uz grāmatvedu, atsakot. Jā, man Labi. Ir brīvprātīgā grāmata. Cik sen tu sāki? Pirms 5 gadiem. Pirms 5 gadiem. Jā. Es klausos jūs, un visos gadījumos stāsts ir par stipendijām, grantiem, atbalstiem, projektiem. Vārtsakot, finansējums no malas, kas nu, man tā uzreiz izklausās, kas nav gluži nu, tāda biznesa piegājiens. Ja? Nu, principā tas ir kāds kaut kur vienmēr kaut kur ir palīdzējis, tu esi uzrakstījis projektu, tu esi pierādījis, ka tu esi foršs čalis vai meitene, tad tev ir vērts uzticēties. Kaut kad nākotnē tas kādam atmaksāsies. Vai var arī, nu, vai tas ir tāds... Piedodiet, attaisnojams veids, kā vispār būvēt savu karjeru un runā, ka Latvijā lūk tūliņ pēc 2020. Gada visi fondi beigsies, ko tad jūs iesāksiet? Nu, vai jūs varat pakomentēt šos komentārus vai šīs idejas? Nu, es man liek teikt, ka tagad kaut kā mūsdienās ļoti paliek populāri teikt, ka tu esi... pašmācībā kaut ko apguvis, tas tā kaut kā lepnāk, o, es pašmācībā mājās tur iemācījos spēlēt ģitāru vai kaut ko tam līdzīgi. Bet nekas jau nenotiek, nu, tu pats neko nezari, vienmēr tev kāds palīdz, vienalga, ko tu dzīvē mēģini sasniegt, nu, vienmēr būs pa ceļam kāds, kas mazāk vai vairāk tev iedod. Nu, tāpēc vienmēr jau mēs esam sociāli dzīvnieki, vienmēr mums ir palīdzība no malas lielāka vai mazāka, un no tā nav kaut kā jākaunās vai no tā jāmēģina izvairīties. Tas tā vienkārši ir. Jāni? Es esmu ļoti, ļoti pateicīgs par tām stipendijām, kur man bija šī iespēja saņemt. Grāts Pensilvānijas universitātē maksā apmēram 200 000 dolāru dzīves izmaksām. Ņujorka 2 gadi ir apmēram 150 000 dzīves izmaksām. Nu, principā, tā ir milzīga nauda. Tev nav tāds sajūta, kādam es reāli parādā? Es esmu. Ja? Man ir absolūti tāda sajūta. Tāpēc jau es te ņemos un cenšos. nu, ne tikai, protams. Nē, visu laiku ir, protams, tā sajūta, ka tev ir iedots kaut kāds uzticības kredīts. Un ļoti ilgā posmā tev tas ir kaut kādā veidā jādod apakaļ. Tas, man liekas, ir tā cieņpilna. Tieši par biznesa pusi, mēs šobrīd, Your Move, tas ir pilnīgi savi līdzekļi. Tur tiešām ir ietaupījumi. Neesam saņēmuši lielu atbalstu. Ir iespēja, kas ir šis te autumu sociāla uzņēmumu grants, pēc kā mēs mēģināsim iet, bet es domāju tā, arī tā teica Laima, pat ja tu ne, nu, labi, tu varbūt, teiksim, uzņēmumā vienīgais investors, bet jebkurā gadījumā, jebkurš uzņēmums, nu, teiksim, lai tās attīstība notiktu, būs vajadzīgi citi cilvēki, vai palīdzība, vai padoms, vai mentori, vai investīcijas un tā tālāk, tā kā, Nu, jā, principā mēs jau tā arī veidām šo sadarbības, nu, uz sadarbību veidot sabiedrību, vai ne? Tā kā tā, bet... Tas ir normāls veids, kādā attīstīt savu karjeru? Nu, es domāju, nu, protams, mēs vienmēr gribam strādāt viens ar otru kopā. Tas ir kaut kas tāds, kas ir, teiksim, rietumos ļoti izplatīts. Tā kā es tev, tu man vēlāk kaut kad, bet mēs šo te visu uzticību tā arī veidojam, nu, tā apmēram. Vīri, varam iedot Lūdzu Jānim rokas mikrofonu un izslēgt to radio mikrofonu, mums kādu traucējumu tur ir. Ieva, Jā. Kāds varētu būt tavs komentārs? Lūk par šo veidu, kādā jūsu visu karjeras faktiski ir sākušās. Jā. No viens puses saprotu, gal galā tas ir jūsu pašu darbs, jūsu pašu neatlaidība, viss ir kārtībā. Bet, nu, piemēram, ja tam cilvēkam, kurš atgriežas Latvijā, nu, nav tādu grantu projektu vai ģimenes, kas atbalsta, vai jūs redzat arī šeit Latviju iespēju šādiem cilvēkiem? Mēs teiksim no tā sava stāstījuma gribēju tieši uzsvērt to, kad ir vērts tiem, kas ir ārzemēs, domāt par šo iespēju atgriezties Latvijā un tieši konkurēt uz šo finansējumu, kurš Latvijā ir pieejams lielākā apmērā un izmantot to kā iespēju atgriezties. Teiksim, šie pēcdoktorantūras granti, kas ir ienākuši tagad ar Eiropas Savienības finansējumu, viņi būs pieejami nākamos 7 gadus. Viņi ir pieejami ne tikai Latvijā dzīvojošiem jauniem zinātniekiem, bet jebkur dzīvojošiem jauniem zinātniekiem. Un tie ir 60 miljoni, uz kuriem ir iespējams kandidēt. Un
tieši jauniem zinātniekiem tas ir ļoti nepieciešams, šis finansējums, lai varētu iesākt savu pētniecisko karjeru, lai varētu sev pierādīt. Un man ļoti patīk arī tas, kā ir uzrakstīts šis projekts, jo, lai kandidētu uz šo pēcdoktorantūras finansējumu, tam projektam ir jābūt tādam, kas sniegs atbalstu Latvijas attīstībai nākotnē. Tā kā tā nav tikai kaut ko papētīja, kaut kas sanāca vai nesanāca, bet tam pētījumam un tam rezultātam ir jābūt tādam, lai tas tiešām veicinātu Latvijas izaugsmi nākotnē. Es ap citu runāju par to atgriešanos, tu minēji vienu no lietām, kas ārzemēs dzīvojušiem latviešiem ir tāda ļoti negatīva attieksme pret korupcijas uztveri šeit, dzimtenē. Nu, nevis dzimtenē, bet šajā gadījumā Latvijā. Vai tu ar savu pieredzi, gan ārzemēs, gan šeit, kāds tavs novērojums? Vai tā korupcijas uztvere nav pārspīlēta? Galu galā visur ir korupcija un vēl lielāka korupcija nekā Latvijā. Vai mēs neesam pārāk paškritiski tādējādi nodarot sev vairāk pāri? Jo pētījumi liecina, ka tie, kas izdara noziegumus, kā attaisnojumi min, ka visi tā dara. Nu, piemēram, Ivars Austers veids pētījumu par cilvēkiem, kas iet pāri dzelzceļam pie sarkanā signāla. 23% cilvēku to dara. Bet viņi ir pārliecināti, ka to dara 56% visi iedzīvotāji. Tad viņi attaisno savu noziegumu, sakot, ka visi tā dara. Ja mēs visi uzskatām, ka Latvija ir korupcijas zeme, mums ir daudz vieglāk pašiem kļūt par korupcijas dalībniekiem. Vai tu uzskati, ka mēs pārspīlēti tomēr to korupciju uztveram Latvijā? Īstenībā tā situācija ir tieši tāda pat kā citur, tikai mēs kaut kā, pēc principa viss ir slikti. Nu, es domāju, ka mums ir zināmas problēmas, un mēs arī to ikdienas ziņās redzam, ka mums ir šīs korupcijas problēmas, kuras varbūt lēnām sāk tikt risinātas, un kad šis varbūt sāks mainīties kaut kad tuvākā nākotnē. Bet es pilnīgi piekrītu, kad arī Latvija un mēs paši nemākam strādāt pie savu PR, jo nu, kā mēs, man liekas, šeit visi trīs uzskatam, ka Latvijā ir forši dzīvot, bet to tik bieži nedzird. Drīzāk ir tas, ka dzird to negatīvo un ka mēs paši runājam par to negatīvo. Un tas, kas arī parādījās no tā mana pētījuma, ko es veicu ar tiem, kas ir dzimuši ārzemēs, bet kuri domā iespējams par atgriešanos Latvijā, ir, ka viņi vairāk dzird tieši šo negatīvo. Jo nav jau šis pozitīvais kanāls. Nav kaut kas tāds, kas viņiem dod drīzāk tās pozitīvās ziņas, bet viņi nepārtraukt dzird tās pašas negatīvās ziņas. Man viens labs, var dzirdēt, ja? Ir viens tāds labs stāsts, mēs tādā nesen runājām sociāldīklos, man ļoti šādā patīk parunāties ar cilvēkiem, un tīpaši ir tāda argumentēta uzraksta, un ar vienu sievieti mēs rakstījāmies, un viņa tieši teica, nu, tāds ļoti sakāpināts emocijas, vai ne, Latvijā ir slikta valdība, ierēģiņi, politiķi, nu, viss ir slikti. Un es prasu, okei, kur tu dzīvo? Nu, tīpaši par tiem politiķiem Itālijā. Nu, es nezinu, vai jūs zinat, nu, Itālijas politiķi, man liekas, ir izslēgti ar savu bardaku, un valstī tomēr arī diezgan liels bardaks ar ierēdniecībā. Es tāds, okei, bet Itālijā. Saku, jā, bet, nu, šķunas pa Itāliju, tā nav mana valsts. Un tas ir tas paradoks. Cilvēks ir sacepies, jo viss jau nav kārtībā. To mēs, domāju, varam piekrist. Viņš aizbrauc prom, viņam vienalga tā sāpe, un viņš tik ļoti sāpīgi neuztver to, kas notiek tajā viņa jaunajā zemē. Viņš dzīvo tur, bet viņš ļoti sāpīgi uztver visu šeit. Un bieži vien parunājot šādā, nu, ir rodas tāda sajūta, ka tiem dažiem cilvēkiem bez mazai tā valdība sēž pie brokastu galda katru rītu. Nu, tas ir tik tuvu, ja, ka nu, kaut kur iekšā. Tas uzskats ir tāds, es domāju, ka mums ir vēl ļoti daudz jādara. Korupcijas ziņā ir jādara, efektivitātes ziņā, kas jādara ar ierēdniecību un tā tālāk. Bet lietas ir pareizajā virzienā, un ir jautājums mentāli, vai tev tas šobrīd traucē dzīvot, vai tas ir tavs attaisnojums, lai kaut ko nedarītu? Es gribētu tagad nedaudz pavērst šo jautājumu citā virzienā. Jūs visi trīs esat ārkārtīgi veiksmīgi, tikuši galā ar savu dzīves uzdevumu. Jūs esat ceļa sākumā varbūt, bet, vai ceļa, nezinu, vidū, bet viss notiek. Jautājums šeit klātesošiem. Cik daudz no jums tātad ir padzīvojuši ārzemēs un atgriežušies? Es gribu zināt, redzēt, jā? Padzīvojuši, pastrādājuši, pamācījušies. Labi. Cik daudz no jums zina cilvēkus, kuri arī ar milzīgām cerībām un ambīcijām ir devušies un nav izturējuši to milzīgo spriedzi, tās grūtās mācības, to smago darbu,
un viņiem nav izdevies sasniegt to, par ko mēs šodien runājam. Lūdzu, paceliet rokas, ja jūs zināt tādu cilvēku, vai esat sastapuši tur ārzemēs, kuram nav izdevies. Jūs zināt tikai veiksmīgus gadījumus. Interesanti. Labi. Nu, es neprasīšu, cik daudz jūs pazīstat cilvēku šeit Latvijā, kuriem nav izdevies. Mēs šodien par to nerunātu. Nu, lūk, bet tomēr, kāda ir jūsu pieredze? Kas ir tas, kas nosaka, vai tev izdosies, vai tev neizdosies veiksmīgi to izdarīt? Un kas ir tas, kas nosaka, vai tu atgriezīsies vai neatgriezīsies Latvijā strādāt? Vai tas ir tikai iespējas Latvijā? Vai tā ir kaut kāda domāšana, nu, kaut kas pēc kā mēs tiecamies atpakaļ uz dzimteni? Kāpēc vieni atgriežas, citi neatgriežas? Manā uztverē, lai atgrieztos Latvijā un šeit normāli vai labi dzīvotu, ir kaut ko jāmāk darīt. Tev ir jābūt vai nu akadēmiski kaut kādā profesijā vai tehniskā profesijā, bet kaut ko ir jāmāk darīt labi un atbildīgi, tā ka tu ej strādāt, nevis ej uz darbu, kas ir šis te atsēdēšanas variants. Līdz ar to, es domāju, tiem, kuriem ir grūtāk, ir cilvēki, kas ir bez šīs, nu, bez šīm prasmēm. Un varbūt arī tādi, kuriem ir nav tāda vēlme, nav tas darba tikums. Es domāju, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ja šis ir patiesībā arī, nu, salīdzinoši vienkāršās profesijās, mums ir piemērs kravas auto vadītāji. Mēs strādājam ar firmu Kurbats. 1500 uz rokas. Ar to sākās. Es domāju, tā ir pietiekami normāla alga par, jā, tas starps nav viegls, bet tas arī neprasa nereālāko pūliņu, nereālāko, teiksim, nu, tur izglītību, karjeru un tā tālāk. Tā kā es domāju, iespējas ir, bet ļoti, ļoti ir atkarīgs, tā vai tu māki kaut ko. Labi. Nu, manā skatījumā aizbrauc divas dažādas grupas no Latvijas. Pirmie ir tiem, kuriem šeit neizdodās kaut ko atrast, un viņi grib mēģināt ārzemēs, jo viņi uzskata, ka tur būs labāk. Bet ir arī otra grupa, kas aizbrauc, un tie ir tie, kuri tiešām ir ļoti talantīgi cilvēki, un kuriem vienkārši tas Latvijas vai tas Rīgas tirgus paliek pa šauru, un viņi reāli grib tās savas spējas arī izmēģināt lielākā tirgu un pierādīt, kad nu, Rīgā tu vari būt liela zivs mazā dīķī, bet pasaulē kā ir būt mazai zivī lielā dīķī. Un es tiešām pazīstu arī ļoti daudz tādus cilvēkus, kas ir aizbraukuši no Latvijas, tieši tāpēc, ka viņiem nu, vienkārši šis tirgus ir pa šauru, un viņi ir tik talantīgi, ka viņiem ir sevi jāpierāda vēl plašākā pasaulē. Bet mūsu uz viņiem vēl ir cerība? Nu, varbūt nākotnē. Laim? Nu, man liekas interesanti, pamatājot, tas ir tās prioritātes, kas cilvēkam ir svarīgi un kas ir tas, ko viņš uzskatīs, ka viņš to ir sasniedzis. Kā mēs, tāpēc tagad cilvēkiem jūs jautājat, vai jūs zināt kādu, kurš nav kaut ko sasniedzis. Nu, ko tas nozīmē? Tas ir ļoti relatīvs apzīmējums, vai tas, ka es esmu sasniegusi kaut ko, nozīmē, ka es varu pats sev ēst nopirkt, vai tas, ka man tagad ir personāla izstāde Japānā, tas tagad ir kaut ko, es esmu sasniegusi. Nu, es braucu vienkārši lidmašīnā kopā ar čali, kurš saviem čaļiem stāst, ka viņš ir aizbraucis, ja, visu pakāsis un tagad velkas mājās un ceru vienam, ka neviens neuzzinās, ka viņš ir pārradies. Nu, tas ir tas gadījums. Ja. Arī bija par grūtu, par ilgu, nezinu, par smagu. Un tā, jo mēs jau dzirdam, šādās pasākumos mēs pārsvarā dzirdam veiksmes stāstus. Ja? Ļoti gribētos dzirdēt tādu stāstu, kā mēs reiz līderu konferencē dzirdējām par to pašu Stendera biznesu, ja? Kurš beidzās kaut kur sadarbībā ar ķīniešiem, ne tajā labākajā veidā biznesa veidotājiem. Ja? No tādiem stāstiem mēs vairāk iemācāmies. Es tāpēc jautāju, varbūt, ka jums ir tas nu, kāda pieredze šajā ziņā. Jautājums no auditorijas, lūdzu, droši. Ja? Var celt roku, uzdot jautājumus par to, ko jūs dzirdējāt. Vai arī iebildumus celt, arī droši drīkst. Vai paskaidrojums? Piebildes. Labi. Vai mēs drīkstam runāt šajā pasākumā arī par tiem latviešiem, kas nav dzimuši Latvijā? Nu, piemēram, jūs esat pētījusi ievtos ļaudis, kas jau otrajā, trešajā pauzē dzīvo. Vai mēs varam un mums vajadzētu arī orientēties uz viņiem, un kādā veidā tad vispār viņu gadījumā mēs varam mēģināt dabūt viņus uz Latviju? Nu, es minēju, kad esot Jēlā, es veicu šo pētījumu. Man bija apmēram 1000 respondenti, un viņi dalījās četrās grupās. Tātad bija šie Amerikā vai Kanādā dzīvošie
latvieši, kuri jau dzīvo Latvijā. Bija tāda grupa, kura uz brīdi bija atbraukusi, pamēģinājuši šeit iedzīvoties, pastrādāt, bet dažādu apsvērumu dēļ bija aizbraukuši. Tomēr apakaļ uz Kanādu vai uz Ameriku. Tad bija grupa, kuri nākamo 5 gadu laikā plānoja pārvākties uz Latviju, un tad bija liela grupa, kuri neplānoja pārvākties uz Latviju. Un tas interesantais, kas nāca ārā, ir tiešām, kad no tās grupas, kuri ir šeit un kuri šeit dzīvo, viens no šiem jautājumiem bija par to, vai jums līdzīgu darbu, ieņemt līdzīgu pozīciju vai uzsākt biznesu ASV vai Kanādā būtu bijis vieglāk vai grūtāk, nekā to bija izdarīt Latvijā? Strādāt tajā pašā amatā. Tajā pašā, vai viņiem būtu bijis grūtāk vai vieglāk ieņemt tādu pašu amatu vai uzsākt savu biznesu? Un lielākā daļa, kaut kāda 87% atbildēja, kad līdzīgu amatu viņiem ieņemt Amerikā vai Kanādā būtu bijis grūtāk. Tātad tiešām šī pārvākšanās uz Latviju ar tām savām zināšanām, ar tām savām valodām, viņiem piedāvāja reālas karjeras izaugsmas iespējas. Un arī šis jautājums par to, mēs daudz esam runājuši par to, cik tad ir labs atalgojums. Tas arī bija viens no jautājumiem, ko es gribēju noskaidrot. Jo, protams, labs atalgojums, teiksim, Jānim, labs atalgojums kādam citam, ir kaut kas pilnīgi savādāks. Un tātad es gribēju prasīt šai mērķu grupai, kuri paši ir dzīvojuši ārzemēs, viņiem ir savas ekspektācijas, cik viņu skatījumā ir nepieciešams pelnīt, lai Latvijā dzīvotu labi. Un tie, kas dzīvoja Latvijā, viņi atbildēja, ka, lai Latvijā dzīvotu labi, ir nepieciešams pelnīt starp 1000 un 2000 mēnesī. Tas ir ārzemju latvieši? Ārzemju latvieši teica, ka, lai Latvijā dzīvotu labi, ir nepieciešams pelnīt starp 1000 un 2000 uz rokas Latvijā, lai dzīvotu labi. Bet šī informācija, teiksim, pietrūkst. Ja es šo pašu jautājumu uzdevu tiem, kuri plānoja pārvākties uz Latviju, vai tie, kas nebija pat domājuši pārvākties uz Latviju, tās atbilžu diapazons bija ļoti, ļoti plašs un trūkst šī sapratne par to, ka īstenībā, jā, ja jūs variet šeit atrast sev darbu, kā liela daļa saka, ka šeit ir karjeras izaugsmas iespējas ar valodām un ārzemju zināšanām, jūs šeit variet dzīvot ļoti labi. Un tas, man liekas, ir tas message, kas mums ir jādabū uz āru. Tātad, ka šeit var dabūt labu dzīvokli, vienas tev dzīvokli pa 300 eiro, ja ir. Tas der? Vai tas nav arguments? Tas ir arguments, jo Ņujorkā principā cilvēki zem 30 nedzīvo nekomunālā dzīvoklī. Tātad, principā, to var dabūt istabu maksimums un samaksāt par šo privilēģiju $1000 mēnesī. Jā. Tas, ko pie kā mēs esam pieraduši, ka tu esi centrā, labā dzīvoklī par tādām naudām, salīdzinoši, cik tas tā savas algas paliek, teiksim, beigās arī pāri, tur jau rodās tā dzīves kvalitāte. Es visam pats arī zinu personīgi cilvēks, kas ir šie bijušie trimdenieki un tagad dzīvo Latvijā. Viss ir ļoti labi iekārtojušies, un man liekas, tas, kas ir noticis ar Latviju, tieši šobrīd rodās tas labais brīdis, jo ekonomika gājas uz priekšu, mēs esam daudz, daudz starptautiskāk, nekā mēs bijām. Līdz ar to tas dzimtās angļu valodas tā priekšrocība ir daudz, daudz lielāka, un arī tās pašas industrijas, kas mums attīstās, viņas daudz vairāk strādā starptautiski, kur tieši šo te var novērtēt. Laima, mēs te kā pilsētnieki, mums baigi viegli runāt, ja? Dzīvojam centrā, visas tur labierīcības un tā tālāk, arī pa salīdzinoši normālām naudiņām. Kas notiek, ja cilvēks aizbrauc un sāk savu dzīvi lauku vidū, kā tu teici? Patiesībā jūs arī par to atgriešanos Latvijā runājāt no ārzemniekiem, tad man vienīgā darbiniece ir Brazīlijas latviete, kas atbrauca kā reiz uz manu uzņēmumu un sāka pie mani strādāt bez priekšzināšanām keramikā. Tāpēc katram stāstam vai ne, mēs varam mēģināt likt statistiku un ekspektācijas un ciparus, bet ir ļoti, ļoti daudz personīgu stāstu, es domāju. Viņai kas, Brazīlijā no kāda bija jāmūk vai kaut kas tāds? Iedomājieties, nē. Vienkārši atbraukt uz Latviju dzīvot, jo ir laiks. Varbūt. Kas viņu uzrunāja? Brazīlijas latvieti, viņi ir tā kā latvieti. Dzimus augus, jā. Abi vecāki latvieši. Mm-hmm. Jā. Kas notika viņas gadījumā? Es nezinu, laikam bija sajūta, ka dzīvē vajadzīgas pārmaiņas. Un Latvija ir patiesībā brīnišķīga zeme, un mēs runājam arī par šo te korupciju šeit. Salīdzināšana, man liekas, ir viena no
lielākajām kļūdām cilvēkiem, jo nu, viņi sāk runāt par korupciju Brazīlijā, nu, un arī tas salīdzinājums ir drausmīgs, vai ne? Tas mums nekādā veidā neattaisno, kad mums arī ir korupcija, bet nu, Brazīlijas korupcija ir milzīga, un Brazīlijas nodokļi ir milzīgi, un klimats ir pa karstu, un ir arī ļoti, ļoti daudz nu, negatīvas lietas, bet viss jau vienmēr ir mūsu attieksmē, un vai mēs spējam atrast tās iespējas sev. Kā tu mieteni sauc? Baiba. Baiba zināja par odiem? Bez malārijas. Mm-hmm. Ah, ok. Ok, labi. A mums odi ir bez malārijas? Jā. Šo pierakstiet. Ļoti labs arguments ar citu. Jums taču ir odi? Bez malārijas. Nu jā. Labi, ko gribēju? Es gribēju piebalst, es pazīstu meiteni, kas saraudināja viddarbinieci. Jo? Jo viņa pateicās par lielisko konsultāciju, ka viņa tik atsaucīga un patiesībā šeit salīdzinot ar Beļģiju ir salīdzinoši zemi nodokļi pašam darbinātajiem. Un tā darbniecei pat tas ar acīs sariesās. Kad arī tā ar vidu var runāt. Drīkst aplausus, lūdzu. Te ir stāsts droši vien par to, kā mēs, tā ar mums. Mazliet ir, jā. Mēs vakar arī līdzīgi saruna bija ar vienu citu cilvēku, kurš atkal ļoti nu, samlīdzinoši lādējās. Šī te PVN, reversa atmaksa un tā tālāk, un tur tiešām skatās katram sīkumu klāt. Un es varu saprast arī to. Bet atkal, jautājums ir nozarē, ir zināms, ka ir šie te visādas schēmas tiek veidotas. Un atkal, ja tam darbiniekam ir jāpēt katrs sīkums, viņš paliek diezgan nu, tāds. Nu, nejauki precīzi. Un tad ir, tu esi kā tajā baltajā ekonomikā, un tev traucē dzīvot, un tad arī rodās tas, ka nu, tā nejauka attieksme, kā, nu, tas ir viens. Bet, nu jā, runājot par valsts iestādēm, ko es gribētu, varbūt salīdzinoši ir, teiksim, ar Zviedriju, ir tas, kā valsts runā ar cilvēku. Jo Zviedrijā saņemt paziņojumu no, teiksim, transporta pārvaldes, ir apmēram tā kā marketinga e-pasts, viss super vienkāršā valodā. Ja tu vēlies kaut ko pārsūdzēt, tad raksti mums uz e-pastu, paldies. Mm-hmm. Ja, kamēr šeit ir atsaucies uz ministru kabinetu noteikumu atsiem pantu, nu tā tālāk. Tas saistīts ar potenciālo tiesvedību, bet arī mums ir doma jā, jā. Par vienkāršu runas ieviešanu, un tad apakšā tur jau paskaidrot, ar ko tas draud. Tas tāds sīkums. Jā, labi. Beidzot, varbūt, ka iesaistieties arī jūs, lūdzu. Mēs kaut ko neesam izstāstījuši tiem mūsu ļaudīm, kas gribētu atgriezties Latvijā, kāpēc labāk tad no visām iespējamām vietām, uz kuriem doties, Latvija būtu vispiemērotākā. Lūdzu, pastāstiet no savas pieredzes. Jūs esat to darījuši. Izstāstiet tiem cilvēkiem, kas mūs šobrīd skatās ārzemēs, svārstās, braukt, nebraukt, labi, slikti, ir varianti cerības, nav varianti cerības. Lūdzu, izstāstiet. Lūdzu, droši drīkst pacelt roku un pateikt, cik ko es iesaku to darīt, jo. Kā tas bija jūsu gadījumā? Jo citādi sanāks tā, ka jā, jūs esat atgriežušies, bet nu priecīgi par to jūs neesat. Lūdzu, padalieties, lūdzu. Pat tad, ja redzēt, pat tad, ja tas stāsts jau ir stāstīts, ja mums noderētu vēlreiz, to dzirdēt, jo auditorija cita. Jā, lūdzu. Es varētu padalīties, kāpēc nu jābrauc prom. Un kāpēc ir forši strādāt šeit, jo tāpēc, ka īstenībā ir interesanti darbu var dabūt, nu tās iespējas, ko ir kolēģi teica, ka tu daudz, ko man liekas, šiem ir pavēcies, varbūt strādāt pie politikas izstrādes. Un es teiktu tā, ka citās valstīs, es domāju, tik ātri, nu nevar tik klāt, teiksim, un man kādreiz trešajā kursā uzaicināja uz ministriju, un es domāju, nē, nu ministrija, tas taču ir kaut kas šosmīgi nopietnis, un man arī tā pasniedzēja vienreiz, otros, trešoreiz, saka, nu nāc uz ministriju strādāt, un es domāju, nē. Un es pamēģināju, un īstenībā, nu, fantastiski iespēja, fantastisks, teiksim, tāda pieredze, un es sapratu to, ka, nu, ņemot vērā to, ka es pārdzīvoju ļoti daudz ministrus, es sajūtos arī ļoti nedaudz tā kā institucionāla atmiņa, un tas man tāds iekšējais bija tāds pozitīvais, un es domāju, kāpēc ne, jo tās iespējas šeit strādāt, es, teiksim, valsts pārvaldē un tagad lijā strādāju, nu, to pienesumu es reāli redzu. Atsakot, ne tikai atrast siltu vietiņu, bet arī just jēgu no pašas darba. Ok, labs arguments. Vai ir vēl kāds stāsts, lūdzu? Tad šobrīd, jā, droši lūdzu, padalies. Jo citādi mūsu skatītājiem izskatās, ka mums ir tikai trīs runātāji un es un divi klausītāji. Es varbūt nepadalīšos savu stāstu, bet pieminēšu to, ko jūs minējāt, ka ko darīt, jūs jautājāt, ko darīt tiem, kuriem varbūt nav šo te iespēju dabūt grantus, lai jūs atgrieztos šeit Latvijā. Labdien, Aldis Bukša, ekonomikas ministrija.
Es gribēju teikt, ka patiesībā šobrīd šie te granti, lai uzsāktu uzņēmējdarbību, lai atspertos, ir pieejami faktiski visiem. Protams, ir jāiegulda darbs, ir jāatrod attiecīgā programma caur Altumu, caur LIA, caur lauksaimniecības atbalsta dienestu, bet šobrīd ir iespējas uzsākt šo te uzņēmējdarbību ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Un kā jūs minējāt, pēc 20. Gada, līdz, nu, nebūs tā, ka nebūs vispār, bet viņa būs krietni mazāk, tāpēc šobrīd ir pēdējais un īstenībā īstais laiks, lai nāktu atpakaļ un sāktu darīt kaut ko, sāktu uzsākt savu uzņēmējdarbību. Tāpēc, ja kāds klausās vai zina kādas paziņas, iesakiet painteresēties par uzņēmējdarbības atbalsta programmām, izmantot šīs te iespējas. Es rakstu Google vienkārši uzņēmējdarbības atbalsta programmas Latvijā. Jā, arī tā, vai var altums.lv, lad.gov.lv. Tas ir lauksaimniecībā, tie, kas vēlas atgriezties, tur arī turismam, tikko viena programma ir atvērta. Tāpat arī LIA, tur ir diezgan smuks garš apraksts par visām pieejamām programmām. Ja es kaut ko tagad nepieminu, tad droši palīdziet. Jā. Labi. Mēs te arī iepriekš bijām runājuši ar citiem pieredzējušiem speciālistiem atgriešanās jautājumos. Kas ir tas algoritms, kas jāņem pirmkārt vērā? Nu, tu grasies atgriezties. Kas tev ir jāsagatavo šajā pusē, lai tu varētu atgriezties veiksmīgi? Kas ir tas, kas saulēcīgi jāizdara? Protams, var tā kā Jānis atbraukt, apsēsties pie ezera un domāt, opā, ko nu lai dar. Bet varbūt ir ieteikums no savas pieredzes, tātad es grasos atgriezties. Ar ko jūs man ieteiktu sākt? Viena lieta ir palūkoties pēc atbalsta programmām. Ja, kāda ir vēl varianti? Es domāju, ka ir jāsāk ar darbu. Tas ir pats svarīgākais. Kāpēc man bija tik viegli patiesībā pie tā ezera sēdēt? Ir, jā, kā jūs minēju, bija šī pārējais darbs, arī, ko es darīju štatos. Ar darbu ir vērts, nu, protams, es varu pareklamēt, rakstiet mums, jo ir MOVE.lv. Mēs tieši specializējamies uz tiem, kas vēlas atpakaļ. Cik tas maksā? Dot darba meklētājiem, tas neko nemaksā. Nē, mēs uzņēmumi maksā par mūsu pakalpojumiem. Nu, lūk, un to varētu darīt pat laicīgi, lai var tiešām sākt skatīties, kādas ir iespējas, jo tas prasa mazliet laika, lai vienkārši atrast tās labākās iespējas. Tas ir viens. Nu, tad otrs ir laicīgi arī var sākt domāt par to dzīvesvietu, bet nu, visticamāk tur jau cilvēki paši tiek galā, ja kas arī var droši jautāt. Protams, otrs variants ir, var atbraukt un tad meklēt. Tas ir vēl vienkāršāk, bet tad ir vajadzīgi kaut kādi ietaupījumi. Un tad es ieteiktu cilvēkam parēķināt apmēram, es domāju, lai ir mierīga sirds uz 6 mēnešiem, īsāks variants uz 3, nu, jo tā tieši tā ienākšana darba tirgu atrašana labāko variantu, tur tomēr mazliet laika tas prasa. Es tagad saprotu, jā, protams, ir baigi forši, ja tu esi viens pats, jā, tev jāatrod vienkārši viena istabiņa, kur dzīvot, bet kas notiek, ja grib atgriezties ar ģimeni, kādi ir varianti, jo tu tā neatbrauks ar ģimeni padzīvot vienkārši un tad jau redzēsi. Vai jums kādam klātesošajam ir tāda laba pieredze vai konkrēti ieteikumi? Jā, varbūt savien, tieši par ģimenēm, man liekas, šobrīd ir varam koordinātoru programmu, kuri var pastāstīt par to, kura pašvaldība, kādas ir tās iespējas tieši ģimenēm, bērnudārziem, skolām tā tālāk, izstāstīt arī konkrētas lietas. Piemēram, Liepāja ir sadarbībā ar mums, ir atvērts portāls Liepāja, jo ar MOVE.lv, tad arī tur var zvanīt, tur ir emigrācijas kontaktārunas, bet arī citi šie te reģionāli koordinātori, kas var papētīties tieši par pašvaldībām, jo tas atkal jau ļoti, ļoti atkarīgs no vietas, kur cilvēks ir apakaļ. Lūk, konkrētu vietu jāizvēlas, uz kurien tad tu gribi atgriezties, nevis vienkārši kaut kur Latvijā, lai tev jāsāk no plikas vietas. Un es ieteiktu sākt meklēt tos attiecīgos kontaktīklus un pieslēgties un skatīties, vai nu tie ir profesionālie kontaktīkli, vai nu šī biedrība ar pasaules pieredzi Latvijā, sākt sekot šīm lapām gan Facebookā, gan citur, un saprast, nu, kas notiek, kāda ir piedāvājuma, kāda vispār ir tā atmosfēra, uz kuru grasies braukt atpakaļ. Jā, tiešām facebook.com/pasaulespieredzi, biedrība ar pasaules pieredzi Latvijā apvieno ar emigrantus, kas jau ir apakaļ vai vēlas to darīt, un tā ir tā kopiena, kur var droši uzdot jautājumus. Jo tas paradoks ir tā, ja parasti, kas noteikti, ja kāds mūsējs brauc uz ārzemēm, tad viņi tur uzņem un uzreiz iekārto un izstāsta tā, tie mūsējie pārējie tur. Un tagad tu brauc atpakaļ,
nu, ģimene jau ir, tad forši, bet tālāk. Tā kā tur ir cilvēki, kas ir gājuši līdzīgām problēmām, cauri līdzīgiem jautājumiem un var droši jautāt. Un var tad, nu, tieši tā, tas tīkls tad varbūt ātrāk sāk strādāt. Vai tagad, ja tev nav tā ģimene, pie kā atgriezties, tad jūs kļūsiet par daļu no ģimenes? Tas būtu skaļi teikt, bet... Tāpat tās arī no savas iepriekšējās darba pieredzes var ieteikt tirdzniecības kameras, kuras gandrīz katrai Eiropas valstī ir kaut kāds šis uzņēmēja klubiņš, var painteresēties no tās valsts, no kuras jūs braucat apakaļ, kādu uzņēmumu šeit ir, varat painteresēties par karjeras iespējām tur. Jo jūs gribat teikt, ka, piemēram, tās valsts uzņēmums vai tajā valstī nu, bāzēts uzņēmums labprāt uzņemtu darbinieku, kurš atgriežas no viņu mājas valsts? Nu, protams, var gadīties, kad ir šī vakance, bet tāpēc var sazināties ar šo organizāciju izpildu direktoru vai painteresēties, kas notiek. Notiek šīs ikmēneša tikšanās reizes, atbraucot uz Latviju jau var aiziet, var iepazīties, tāpat kā Jānis teica, kad ir vērts sākt veidot šos kontaktus ar saviem potenciāliem darba devējiem. Un tu nekad nezini, no kurienes, kur būs tā nākamā vakance un vai tu trāpīsies īstajā brīdī, īstajā vietā. Labi, jā. Šeit lūdzu mikrofons, un pēc tam vēl kāds bija, kas gribēja ko piebilst? Lūdzu. Es savukārt gribu pateikt jums smilzīgi paldies par to, ka dalasties. Es neesmu braukusi projām, bet uz mani attiec tā dziesma, ka es esmu šajā zemē viens kā pirksts, jo mani vecāki dzīvo Anglijā ilgu laiku jau, un mans brālis ar ģimeni dzīvo ASV. Un šīs sarunas, šie stāsti vieš cerību un arī reāli praktiskus padomus, ka viņi atgriezīsies. Un nākošais mans biedrs bija tas, ka man ir arī pusaudzis dēls, kurš jau meklē studijas ārzemēs. Un tad es atkal domāju, arī viņš jau dodas prom. Bet, nu, es redzu šos stāstus, redzu tās iespējas, nu, ka ir... Viņi atgriezīsies. Jums ir starp citu iespēja šīs sarunas, kas šobrīd ir redzamas Lijā Facebook lapā un arī mājaslapā, tās tur kādu brīdi būs pieejamas un tās vienkārši nosūtiet saiti. Protams, ka tas ir tāds mājiens, ja? Paskaties. Ņemiet vērā, ka tas tā tas tiks uztverts, ja? bet nu, šis ir viens no iespējamiem variantiem. Bet nav jau tā, ka viņi negribētu atgriezties. Viņi saka, vēl nav īstais laiks. Bet tas īstais laiks nav pienācis jau nu, gadus septiņus, un tad varbūt jā, ar šādiem stāstiem, ar šādiem instrumentiem, nu, tas laiks varētu pienākt drīzāk. Kas ir kritērijas, lai viņi pateikt, ja, ir īstais laiks? Es domāju, tieši šis arī brālis strādā arī, nu, viņš saka, labā darbā, labi atalgots, IT nozare, plaši projekti un tās iespējas. Un, bet savukārt es zinu, ka viņu mulsina tas, ka izglītības sistēma, viņam patīk tā, kas ir pie mums un bērni aug un tā kā uz to skolas laika varētu atgriezties atpakaļ. Bet, protams, viņš tad gribētu šo darbu, šos kontaktus, tad kur iet, ko meklēt, ar ko sākt. Nu, es šeit redzu, jā, es šeit redzu. Ir šīs iespējas, ar, nu, kur vērsties un ko sākt. Nu, gal galā vienmēr var vērsties pie laimas un pamainīt vienkārši nodarbošanos. Arī dzen, jā. Tieši tā. Labi. Paldies. Paldies jums. Jā, Jā. Tad mazliet pakomentēt mūsu pieredzē, cik mēs esam runājuši, ir šie te lūzuma punkti bieži vien cilvēkiem. Viens ir tikko pabeidzis studijas, ir daļa, kas atbrauc apakaļ. Viens ir, nākamais ir mazliet pastrādāja, bet saprata, ka negrib iesakņoties un ar pirmo darbu pieredzi atbrauc. Tad parasti ir jautājums par bērniem. Vai es gribu, lai bērni aug par latviešiem vai par, nu, tā kā mazliet nu, no kāda šīs te kultūras. Vai tas ir jau dārziņš vai skola. Un tad vēlākā vecumā ir jautājums par vecākiem. Tad mani vecāki paliek noveco, ir jāpalīdz, un tad jau, tā kā, jau tiešām karjeras profesionāļi arī kādreiz brauc apakaļ. Tā kā, bet viso šajos posmos īsmā, jā, labprāt, tiešām varam mēģināt palīdzēt. Par studijām. Mums vienreiz bija kaut kur arī tāda saruna. Jā, bet kā tos jauniešus? Nu, Jāni pastāst, kā viņus noturēt? Un es saku, es nekad neteikšu, ka mums jaunieši ir kaut kur jānotur, jo tas ir slikti, tas ir provinciāli. Mūsu interesēs ir, jā, radīt vidi, lai cilvēki brauc, iegūst lielas zināšanas un mazliet plašāku skatījumu.
un tad mums jārada vide un iespējas, lai viņi zina, ok, es šo izstudēšu un braukšu apakaļ, jo to novērtēs. Tas, man liekas, ir pats svarīgākais. Un man liekas arī dažreiz aizbraucot studijās un padzīvojot prom, tikai tad to arī reāli spēja novērtēt, cik īstenībā Latvijā ir labi. Atsakot, ja kāds te nepārtraukt čīgs, brauc, ka nu to uz ārzemēm tad. Nē, bet ir jābūt tai uztverei, jo es arī saprotu, šis jūs dēls, viņš aizbrauks, viņš studēs, viņam būs citi kursa biedri, un ja viņam visu laiku kāds teiks, ko tu esi traks, kur tu brauks, tur viņš nekā nav, nu tad, protams, lēmums ir, es viņš neiešu visu riskēt. Tāpēc arī tas, ko mēs ļoti cenšamies, ir stāstīt reāli, racionāli pieejot lietām, ir laba profesija un gribu strādāt Latvijā ar visas iespējas. Ok. Vai vēl kas piebilstams? Lūdzu? Labdien, Kaspars Šerņevskis programma atrod savu sporta veidu organizatoru Latvijā. Liels paldies Melder kungam par labu vadīšanu un lektoriem par ļoti izsmeļošu pieredzēm. Tāds ierosinājums, novēlējums mums visiem, topošajām māmiņām un tētiem, sākam ģimenē no mazotnes, ka mums bērni piedzimst, stāstīt viņiem, cik ir svarīgi iegūt zināšanas, dienā atkārtot varbūt daudz, bet stāstīt, ka jāmācās, lai mēs izaugam pa krietniem cilvēkiem, lai mums ir mazāk nākotnē šādu sarunu, lai mēs runājam par kaut ko citu, bet mazāk par šādām domām, kuras jau mēs esam ielaiduši jau gadsimtam ilgi, tā varētu teikt. Tātad sākam ģimenē, stāstam saviem maziem bērniem. Ka jāmācās. Jāmācās, vēlreiz jāmācās. Un tad viņš, ka kļūst pieaudz, tad viņš aizmūk no tēta un mammas tā, lai viņš liek mierā. Ja mēs būsim arī gudri vecāki, tad mēs atradīsim pieeju. Lai... Labi, paldies tev. Nu labi, man vajadzīgs vēl no katra ir pēdējais aicinājums, ja tā var teikt, vai pēdējais ieteikums, vai galvenā ideja. Kāpēc ir forši tomēr, pat tad, ja tu esi ārzemēs pamācījies vai pastrādājies, kāpēc tomēr te Latvijā ir vēl foršāk? Un varbūt tas pat nav cieši saistīts ar darbu. Galgalā, kas šeit ir tik brīnišķīgs? Lai atgrieztos. Jūs arī varat droši padalīties. Nu, man sanāk, ka diezgan daudz ceļot, un pēc katra ceļojuma vienalga, vai tas būtu uz lieliski attīstītu valsti kā Japāna, vai no nabadzīgākas valsts kā Indija, pilnīgi tāda kontrasta neslīdzināmas vietas, kad reizes atgriežos Latvijā ar 100% lielāku pārliecību, kad mēs esam paradīzē pasaules tiešām nu, pašā labākajā vietā, un nu, tur ir ļoti, ļoti daudz aspekti tam, sākot no tā, ka kartupeles Japānā maksā 2 eiro necepts lielveikalā, nu, līdz tādai ļoti sentimentālai sajūtai, ka tu vienkārši esi savējais, un nu, tas jau ir kaut kas tāds ļoti netverams, un tu nekad tev kaut kādā marketing plānā to nevar ielikt, vai ne? Bet, nu, tev nav jābūt kaut kādam brandam, kas uztaisītu kaut kādu bildi par to, ka tu kad mēs esmu jūsējais, ja, kad pērkam vietējo. Jo tu vienkārši esi, un cilvēki jau kaut kā vienkārši tev satiekot, viņi jau, nu, viņam ir cita sajūta, jo tas ir mūsu produkts, vai ne, vai kaut kāds vietējs pakalpojums, vai tas viss, nu, tas ir kaut kā tā ļoti emocionāli. Ko tu Japāniem teiktu, kāpēc viņam vajadzētu braukt dzīvot uz Latviju, jo šeit ir pat foršāk nekā Japāna? Kas būtu tas arguments? Man nav daudz viņiem jāstāst, es viņiem parādu vienu bildi ar pļavu, un viņi jau ir gatavi pirkt biļetes nākamajā dienā. Nu, tiešām. Jā, nezinu, man tas ir jautājums par to, kur laist saknes. Es saku, 9 gadus dzīvoju derīgumu termiņu. Man ir biļete vienmēr tālāk, un beidzot ir sajūta, ka tās biļetes tālāk vairs nav. Esmu šeit, un viss, ko es daru, tas viss ir ilgtermiņā gadu desmitiem var tikt ieguldīts. Nav sajūta, ka es kaut kur varētu doties projām. Kā tu tiec pāri tām milzīgajām šaubām, kas visu laiku tiek sētas? Mēs izmirstam, mēs grimstam korupcijā, tūdaļ zaudēsim neatkarību un tā tālāk. Un tā tālāk. Es pastos redzīju 90. Es esmu 90. Arī audzis šeit uz ielām šāva cilvēkus. Un sprāga granātas. Es domāju, mēs esam diezgan tālu nogājuši. Tāds, nu, zināms, progress bijis. Un, principā, katru reizi atbraucot apakaļ uz Latviju, tu redzi, ka lietas paliek arvien labāk. Nu, man vismaz tāda sajūta. Un, tāpēc, jā, un otrs ir tas,
Nu, kad tu tomēr darot kaut ko foršu, īsmēr jeb ko, ko tu dari, tu piedalies visā šajā. Tu bišķiņ to lietu pabīdi uz priekšu. No tevis kaut kas ir atkarīgs. Jā, tieši tā. Un ārzemēs. Savās mājās. Mm-hmm. Nevis vienkārši strādāju, bet es kaut ko labi daru, uzņēmumi ir labi un sabiedrība ir labi. Nu, tas viss tomēr kaut kā saliekās. Ieva? Nu, es varu vēlreiz atkārtot tos savus trīs secinājumus, kādēļ man liekas Latvija ir īstā vieta. Un pirmais ir tas, kad ir iespēja dabūt darbu, kur tev ir iespēja darīt interesantas lietas. Un ietekmēt reāli, ietekmēt procesus, otrs dzīves kvalitāti, un tas, un tad pēdējais ir, kā Jānis teica, tāpēc, ka mēs esam maza valsts, ir iespēja redzēt, kā tas, ko tu dari, reāli arī attīsta un virza Latviju uz priekšu, kas un tā sajūta, ka tu reāli palīdzi savai valstī virzīties uz priekšu ar to, ko tu dari, un redzi to savus darba augļus, nu tas, man liekas, ir kaut kas unikāls. Jā, Ieva Birka, Jānis Kreilis un Laima Grigone. Paldies jums. Sveicums, paldies. Drīkst arī aprunāties personīgi, ja kādi jautājumi, iebildumi vai piedāvājumi droši lūdzu. Izmantojiet iespēju. Paldies. Paldies.